Mežus pārklāj sniegs, lāčiem ziemas miegs. Gaist tik skanīgs salts, viss tik tīrs un balts. Tālu ziemeļos, pārslu puteņos. Tur, kur slējas kupenas, tur zvaniņš iešķiņās. Zvaniņš skan, zvaniņš skan, ziemas svētki brauc. Dāvanas būs tev un man, visi bērni sauc. Zvaniņš skan, zvaniņš skan, skanēt neapstāj. Ak, cik jauki tam manās, sniegs, kad laukus klāj. Te no ziemeļiem, pāri klājumiem, zvaigžņu staru šķilts, rodas mēnes tilts. Un no tālienes, vēsmas skaņas nes, priežu vilktus tuvojas, tur saplūka manas. Zvaniņš skan, zvaniņš skan, ziemas svētki brauc, dāvanas būs tev un man, visi bērni sauc. Zvaniņš skan, zvaniņš skan, skanēt neapstāj, ak, cik jauki kā manās, sniegs, kad laukus klāj. Zvaniņš skan, ziemas svētki brauc, dāvanas būs tev un man, visi bērni sauc. Zvaniņš skan, skanēt neapstāj, ak, cik jauki kā manās, sniegs, kad laukus klāj. Zvaniņš skan, ziemas svētki brauc. Klātesošie nākam tuvāk, mums ir diezgan pamaslīt, ja to mēs tā draudzīgi, draudzīgi, draudzīgi piekļi. Lielā Ziemassvētku egle tiek rotāta netradicionāli. Sadarbībā ar jums, ar visaktīvākajiem Līvāna novada iedzīvotājiem, sākot no 2006. Gada eglīti esam rotājuši. Gan ar garāko tautisko josu, gan ar 138 pāriem rakstājumu cimu, tamborētām un adītām sniegpārsliņām, ar salmu uzuriem, ar adītiem rakstainām zeķēm, ar piparkūkām, ar pašdarīsītiem apsveikumiem, ar pašdarinātām cepurēm, ar māla zvaniņiem un stikla pārsliņām. Vai esat bijuši uz visiem, visām radošajām darbnīcām? Nē. Esat piedalījušies visās egles rotāšanās? Nē. Bet, nu, daži labi redzami svēki ir piedalījušies ļoti daudz. Tāpēc man visās piedalīties. Bet šogad egle tika rotāta ar papīra maskām, ko darinājuši jūs un vēl daudzi citi radošo darbnīcu dalībnieki. Un radošās darbnīcas mums vadīja mūsu Sandra Vīgule. Aplausim! Izstāde. Agnes ir aizprietis darbi, budēļu darbi un Jevgēnijas Kiļupas papiemašē veidotās maskas, ko jūs varat arī aplūkot. Bet šodien mēs esam sanākuši, lai pateiktu lielu paldies jums. Un paldies arī Jevgēnijai un Agnesei par brīnišķīgo izstādi. Viņas diemžēl nav, bet lielā Ziemassvētku egles fotogrāfija viņām tiks nodota. Paldies, sakam tātad skolēniem un skolotājiem Anitai un Maijai Ancānēm. Paldies! Kā jau katru gadu arī šogad jūs tiksiet pie vienas fotogrāfijas un varēsiet redzēt lielo Ziemassvētku egli, ko paši vien esat rotājuši. Paldies Līvānu mākslas un mūzikas skolas audzētņiem. Tā viena lielā egle. Un tādien, kas ir pie mums
ģimenēm paldies par dalību darbnīcās. Un tā ir Skrebeļu ģimene. Par piemiņu. Paldies. Šmukstu Leiva ģimene. Jā. Paldies par piemiņu. Šķinās pilnīgi uzprāt, man liekas, bet tā augums beigās. Smikuļu ģimene. Zvejnieku ģimenei, Gorina ģimenei, Jūtru ģimenei, Lienai Ramanauska individuāli un Ralfam Ziemelim arī individuāli. No nav par tā, nav ģimenei, bet mēs viņiem noteikti nebosim. Bet, nu, papildus šim pasākumam šeit ir svarta Eglēku. Mūsu brīnišķīgai izstādē, mēs vēlamies šodien šajā pudēļu laikā palasīt ar jums kopā pasaku. Esat gatavi palasīt pasaku? Kurš ir gatavs? Ja. Tā, lasīsim šodien ļoti interesantu pasaku Agneses Aizkurietes, mūsu pašu līvānītes, kuras darbus jūs varat apskatīt. Viņa ir gan teksta, gan arī mākslinieciskais autors šai grāmatai. Šī ir otrā daļa un pirmo daļu arī mēs apskatīsim kopā. Tātad, jūs varat droši paņemt spilventiņus, pacienāties ar mandarīniem un piparkūkām un dosimies tālāk. Pieņemsim labākās vietas un skatīsim gan bildes, ilustrācijas, gan arī lasīsim pasaku. Varam ņemt droši divus, lai ir mīkstāk. Un iesākoties, te tuvāk, lai jūs varat arī kaut ko redzēt. Droši nākam visi. Nu, kur jūs esat? Sēdēt tur jūs droši varat apsēst. Piparkūkas. Pacienājamies ar piparkūkām. Mandarīniem var arī redzēt. Tā lai var redzēt vēl skāpjies. Tā pat beidz. Vai esam pēc šitā? Mums ir droši, tur spildantīgi jums pietiekami daudz. Spildantīgi, jā. Tieši gan manu logu. Aha!
izplūkāta, izkalnējusi lapsa. Atturīgi sasveicinājāmies, rīta dūma kā viņa izskatījās. Nu, apmēram izplūkāta. Tomēr bieži ir kā nejauši saskrējāmies griežiem. Man likās, brīžiem man likās, ka viņa man seko citreiz, ka es sekoju viņai. Mūsu neregulārās tikšanās lēnām izvērtās īpašā draudzība. Un nu stāsīsim, kāda man tā draudzība Agnesē ar šo trako lapsu ir. Ja, sāksim šodien. Tad, Annas tante ir satraukta, jo pie kapu grobiņas ir redzējusi lapsu, kas no vien neizskatoties vesmēm. Lapsai gan ir savs viedoglis. Sēžu pie kapa gaidu lielo zaķi. Mums ir tikšanās vieta, jo es vēroju Annas tanti mēģināju izklaidēt un skatījos, vai nesanāks viņai arī pasmaidīt. Atbildīgās iesākas nosauti mani par suņu dzimtas plēsēju un nosūtie pie dakteriem. Nu, vai pasaku varone ar kuklu asti ar daudziem draugiem kādā vietā, kur ciet putniņi un skraida meitene ar groziņu. Un dakteri mani izmeklēja. Patīsimies, kāda dakteri to lapsu izmeklēja. Tā. Un viens vienīgs viņai atzinies bija vesela, bet traka. Acu pārbaude, redze bija laba. Zobu pārbaude, izrauc gudrības zobs, jo dūra vaigā. Nozīmē zāles pret sāpē. Dzirdes pārbaude varētu labāk. Mēles pārbaude, garums norma, izskats arī norma. Pēc zoba izraušanas man kļuva sirds ļoti, ļoti žēl. Pāršķirstie lapsa bērnības albumu, un šī bilde ar lapsu, lapsas māku viņai ir dikti, dikti mīļa. Kad nav kurš samīļo, jāredza savu samīļojumais. Un lūk, jūs tagad redzat, ka tā izskatās lapsa ar izrautu gudrības zobu, un viņas uzšūtais draudziņš pēc zobārsta apmeklējumā. Draugi! Savukārt. Izlēma radīt lapsai prieku un uzrīkot meža zvēru festivālu. Kā tā tur gāja ar tiem darbiem, tika sastāvīta darbu liste. Tāpēc skatuve vajadzīgi divi gumbelīgi, vēlams, protams, divus vai ne, prožektors, skatuve šortu zaķim, gan mikrofonus, gan daudz, daudz to darbiņu, kas bija jāpēc. Un sākās pats festivāls. Lūk, jūs redzat lapsu, kāda viņa bija sakostusies šim festivālam. Un uz lielās skatuves uzstājās duets Zaķele, bet no lācas uzstājās turpa Peltī. Rīt pēc festivāla. Aizpampums un bezgaist teltī rada sevis. Savukārt, svaigs gais un pļava, tas ir labākais festivāls, ko vien var vēlēties. Ups, laikam iesnaudos, uz brīdi likās patnāt pats un samīļo. Trakā lapsa, nu, ir nolēmusi ar naku zīmēt peitā. Pēc samīļojuma pļavā tik daudz lielu ideju jaunam hobijam. Lūk, arī zāra lapsas zīmējums. Un jaunais hobijs ir tāds, ka vakar lapsa sāka plānot ceļojumu. Dzirdēju, ka esot tāda vieta lapsene, bet varbūt lapsene. Man nu tiem tur jānotrūst, teica lapsa.
un beigās. Te lapsa ar draudzenēm vēro ziemeļnos. Kā? Izrādās labzeme nav labzeme, bet un tā nav arī maskā kopīga ar lapsām. Vai zināji, ka žirafas mēle ir apmēram 53 cm gara un ar to viņa tīra ausis un acis? Kāds zināja? Nezināja! Un lūk, lapsa peldas vidus jūrā. Nocējojam savu vietu uz vidus jūrā. Lapsa atsūtīja man šādu pastāvību. Viņu Indijā sasūtīja viens īspēt izbildē un es netiku kadrā. Staigāja pa mākoņiem. Kā? Nu nē, tas taču ir Jaunzēlandes aitas. Ir līdzīgas aitas. Vai mākoņiem vairāk ir līdzīgi? Ko? Mākoņiem? Pāri kalniem citu traku lapsu nebūs. Man viss forši, teic lapsa. Un nu, vispār traki daudz ceļojumu. Redzi, bija lieldienu salā. Lapsa ir atsūtījis šo fotogrāfiju. Bet te viņa teica, nebildējiet labi atzīstos. Nebija viss lieldienu salā. Tas bija Photoshops. Jā, pēdējo nedēļu ēdu un guļu. Jā, kukas un čips. Bet, ja reiz atzīšanās, tad atzīšanās. Un šī ir lapsas iznākšana no skapja. Viņas vājība. Batuts. Un kādas ir tavas vājībiņas? No kuram patīk batuts arī dzeru? Visiem? Un kādas vēl jums, kas jums vēl patīk? Kādas jums vājības? Saldumi, piemēram, ir? Jā, ir. Bet šeit mums lapsā atsūtīja kadru no šova. Trakā lapsa virtuvē. Un pēc visiem pasaules ceļojumiem lapsa bija apskatīt Latviju. Un pastāstīt, ko ir bez. Šeit viņa bija Daugavpilī. Muzeja naktī bija Marka Rotko mākslas centrā. Sen neredzēti draugi izrāda lapsai cēsis. Un meklējot labākās sēņa vietas, viņa ir nokļūsi līdz pat Ludzai, senākajai pilsētai Latvijā. Lapsa teica, ka tik dīvaina sajūta pamūsties svešā vietā. Gribu iemācīties lidot. Un kā nu viņai sanāca to iemācīšanās? Lidot? Latvāņi! Tagad zinu, ka tiem nav nekāda sakara nec ar latviešiem, nec ar jāņiem. Apdedzinājās lapsa. Bet ārstiem vismaz esot laba humora izjūta. Pēc visiem braucieniem un piedzīvojumiem nav nekā labāka ieritināšanos savā mīgā. Noteikts lapsa un aizmien. Un lūk, tas jau bija tas stāsts par trako lapsu. Jums bija iespēja ieraudzīt apmēram drusci no abām grāmatām par trako lapsu ar mums saistībīgas. Tās var iegādāties gan zvaigzē ABC, gan arī pašķistīt tepat uz vietas tieši šodien, ja vēlēsieties. Bet nu, cienājamies ar piparkūtām, apskatām visu izstādi, un varbūtās jūs kāds man vēl pastāstīsiet arī par maskošanos un kā gan jūs maskojat. Kurš grib pastāstīt? Ko? Kā maskojies? Ejiet budējos kāds?
apskatīt visas maskas, izvēlēties savu vismīļāko, ko jums liekas vismīļākā. Gribētu pateikt lielu paldies vienam masku darbnīcu dalībniekam, kurš ir visas trīs sestdienas nācis katru reizi un man palīdzējis un arī uztaisījis visvairāk maskas. Un tā ir Elīna. Paldies tev! Katru sestdienas bija, vai ne? Jā. Nu, Elīna, pastāsti, kuras no tavām maskām tu atrodi eglītē? Parādi vismaz vienu no visām. Divas ir blakus. Divas blakus pat ir, vai ne? Jā. Parādi, kas tās ir? Nu, norādi tā šī, kur to viss redz. Un tā, kā vajag tava maska. Kurš vēl vēlas parādīt savu masku, tā lai visi redz? Dita taisīja, un vēl mums ir maskas divas otrā pusītē. Kas visvieglāk padevās masku veidošanā? Suns. Padevās visvieglāk. Kas tev vislabāk padevās? Saka skaļīt. Līmē. Tev kuri šūt padevās. Puistis, bet šūt. Atprādi, kur tava maska ir? Es neredzēju. Kur? Pašā augšā. Pašā augšā? Nu, parādi. Tu vas, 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 tu
Thank you.
ko? Ar ko? Ar pīpi, saka, tēs. Ira, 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 ko, jā, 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 kūdās par īņķi. A viņiem nebūši? A, tad jau ne, tu laikam nav pustīgu sensori, viņš atslēgti. Savādāk nav pustās, tur būs nāksies. Būs jautri, atsargi. Jā, jā, jā. Tā ir tas maskas. Šis